Lauris Bēziņš. Lauris Bēziņš.
šitam namoro o komandos partijais Rozeitais. Thank you.
piezīmē. Jānis Uzols. Thank you.
atsakaļā noslēgošies rezultāts 19-11 vadībā Kandavas komandā. Pirmā piezīmē.
komandas komandā. Ar 11. Numuru lauku atdod Gunters Sprāķi. Thank you.
Ekstrīts punktē. Rikors Kaulīgs.
Hopkins. Thank you.
to numuru Latvijas Kristaps Gotfrīds ar 15. numuru Ainars Balsēns. Piezīmē.
numuru, 15 gados komandā Ainārs Balsērs, otrā piezīmē. Numuru 24 ar tev komandā Mārtiņš Bērziņš, pirmā piezīmē. Numuru 17 gados komandā
Maritons Kauliņš, trešā piezīmē. Spēlētāji Maikandovs, komandārs 90. Numuro laukumā dodas Artis Rudzītis. Korsķerovs, 3 punkti. Thank you.
Numur 90, Kandās komandārtis Ruzītis, otrā piezīmē. Thank you.
4. Numura laukumas Mārtiņš Bērziņš. Februārī gaidīsim visus.